Noslēpumains pasaku namiņš ir piekusuši uz ziemeļbriedu skursteņa. Interesantas un radošas aktivitātes, kas aizroja lielos un mazos, un pāri visam lasīt prieks. Tā ir Madonas noda bibliotēka, kas vienu vietu pulcējusi madoniešus, lai godinātu savus čaklākos lasītājus. Kas vai patīk grāmatas, vai, nu, vai tas ir, vai tevi iemāca vecāki sākumā lasīt, un tad tu pats aizraujies. Un tas, nu. Tad vairs negribas tik daudz spēlēt kaut kādas vai skatīties kaut kādas Facebookus vai tam līdzīgi, bet izlasīt kādu labu grāmatu. Kas ir tas lielākais iegūmas lasot? Tas ir tas, ka, nu, kā esi kopā ar to varoni, par ko tu lasi, tad tu iegrimsti. Un tad tu nedomā vairs par neko citu, bet jūties, it kā tu pats būtu tajā grāmatā. Man liekas, ka tā ir tiešām mūsu mana un mana vīra mīlestība pret grāmatu, jo mums arī ļoti patīk lasīt. Un man liekas, šī mīlestība dabiskā veidā ir aizgājusi arī uz bērniem. Un šis gads mums ir ļoti ražīgs, ļoti darbīgs. Un tā pārskatot, kā mums ir šajā gadā gājis, man jāsacina, ka akcents ir likts uz pamatvērtību, uz grāmatu, uz lasīšanu, uz to, lai jau no pašajiem pirmsākumiem bērni iepazītu grāmatas un ģimenes iepazītu tādu vietu kā bibliotēka un saprast, ka tā ir vieta, kuru sestdienās atnākt un pavadīt visiem laiku kopā. Kā vēsta provizoriskā statistika, šogad vērā ņemami pieaudzis gan izsniegto grāmatu eksemplāru skaits, gan apmeklējumu skaits. Pirms daudziem gadiem mums bija bibliotekā tāds pasākums, kā čaklākie lasītāji. Tad mēs godinājām bērnus, kuri visvairāk izlasījuši grāmatas. Kādu laiku bija pārtraukums šajā konkursā, un tad izdomājām, ka tomēr jāgodina ir ģimenes, kuras visas kopā nāk uz bibliotēku un izvēlas grāmatas atbilstoši savu bērnu vecumam. Un tagad jau tas ir vienkārši ieraksts sistēmā un sistēma visu izrēķina. Labvēļu sarūpētās balvas šoreiz tika trīs lasošākajām novada ģimenēm. Ar jaunu atpūtas krēslu uz mājām devās arī Daniels, kura ģimenē grāmata ir īpašā cieņā. Es lasu tāpēc, ka man vecāki lasa, un es ar viņiem gāju uz bibliotiku, un arī man iepatikās. Grāmatas ir īstenībā izraujošākas, jo arī internetā, piemēram, YouTube ir arī daudz nepatiesu video, un grāmatās ir aizraujoši, nu, piedzīvojumi, un man tāda patīk. Līdz ar ģimeni nenoliedzami liela loma lasīt prieka veicināšanā ir arī skolē. Skolotāja Alla Sniedze no jau ar trešo audzināmo klasi vismaz divas reizes mēnesī dodas uz bibliotēku. Bibliotēkā grāmatu lasīšana ir tieši tas, kur bērns ir attīstīts savu radošumu. Viņš lasa grāmatu, viņš var iztēloties. Mēs skolā mācam iekāp šajā grāmatā, kā tu tur jūties, kā tu rīkojies, kāds tu esi šajā grāmatā. Man liekas, ka vienkārši grāmatas ir tiešām brīnišķīgs veids, kā attīstīt bērnam radošumu. Grāmatu piedāvājums bērniem un jauniešiem aug ar katru gadu, tikai gribētos, lai vairāk ir latviešu oriģināla literatūras, jo pašlaik liekas, ka vairāk ir tomēr tulkotās. Gribētos, lai ir oriģināla literatūra un lai vairāk ir grāmatas pusaudžiem un jauniešiem par tieši viņu dzīves problēmām, jo nu, tādu grāmatu ar vien vēl ir maz. Tieši tādēļ, priecājoties par jaunas oriģināla literatūras izdošanu, tiek rīkotas tikšanās ar grāmatu autoriem, kā arī regulāri organizēti dažādi pasākumi, tā apliecinot bibliotēkas kā vietējās gaismas pils nozīmi. Sandra Zariņa, Elvis Cāzers, Vidzemes televīzija.